Who's in chat though? Those guys are just in chat though. I'm not good at it. Oh, who's in? Message if who's in. Who's online? Somebody's here. Typing chat. Doing missions right now. Yeah, true. Bobby, tu esi tad iekšā online? Tu esi manas... Streamēs iekšā. Bobby, davai īīt savu datoru. Joina partiju. Labi, joina vienkārši un tad redzēt. God, I suck. Sorry for the aim, guys. I suck. I suck at Fortnite. Sorry, guys. I'm just gonna wait for my friend. I really want to get this dance. Maybe Ragnarok. I'll just join this game. Ciao, ciao. Yo. Please, hey. Iekšā tāds streamēs. Tu esi iekšā? Yeah. Okay. Tu vēl darām īsies? Tas aim, tagad tīk lāpjas. Kurs teams? Jā, viņam kāds kāpēc, tos tik nesprādīgi. Pagāris, drusīgi. Runās kaļāk, drusīgi, tā knapa dzirdu. Davai daram misijas. Davai daram sir jigsaw puzzle piece in basement, es zinu visus. Supasties. Viens ir pie, viens ir, tur divi pie greasy, divi pie snobby, viens pie salty un viens pie risky apmā. Jā, mēs darīsim blokus. What the hell? Yeah, stream, do you see this? Oh, it's stream. Ah, that's a problem. Nu jā, es zinu to, tas viss misis. Kur tev ir tiek? Man drīz būs šis te, tas te skins tās ievēt.
Oh. Ese is Reyes's the basement, Jigsaw. There's the place to battle start of the search, что там. Vinci pleas. О, Bull Hunting Problems. А, с добавим. Эй, с добавим. Что под леер. Что под леер. Твой понял, ты еще с грид, синь крампа, ты же зился. О, Мандив Хантинге. Мандив Хантинге, тоги. Окей, все. Мали пи, на, я думаю, что так все. Ты удивил блу? Не, мам, я с грид. Там на фанс, как это надо. Мам, грид. Te viramo spuntu. Jes, viramo spuntu. Ej, paņem džinksa, ja tu nevi viņš. Pagaid, šito varbūt... Es te dropošu 5, ņem. Tev iedošu vienu mini. Aiz iz jumta, te ir ammo, tas tā uz jumta. 3. Džip savu. Cik tā cilvēks skat? Viens tieši tad, man vien tā tam atņem. Tu esi iekšā? Nē. Ah, game was drowsy. I thought that's fail. I suck at Fortnite. To jest paniem z Jigsaw? Yeah, yeah. To jest paniem z to Battlestar, kas te te pat ir te. Of course. Nās te parādīšu, kuņš. Ejam stūrēm, tu reiz idrīs viņu 10 missions. Nē, es nepildu viņus. Nē, grib bildīt vai grib bildīt? Nē, grib. Nē, mēs varam, man jau viena auga ir. Nē, tu gribi varēt, ja viņu paņemt, mēs tev būsim varēsim kills nedabūt. Kā gribi man ir viena auga? Es nesu, man, es nezinu. Dabūj Jigsaw tikko vien, tas ir nice. Viņš te pati ir, viņš te pieš tās būdas, kas te ir, tie te pati viņš ir. Un te... Viņš te priešā mani. Čeļu tilte? Tiltā? Ā, es redzu. Vēl kāds brauc? Iebrauc mašīnu, vēl brauc kāds mašīnu ar tā. O, nē, viņi paļķi. Es viņus redzu, es viņus redzu. Es labi viņu finišu. Nāc jumtu. Viņi apļinieši. Nu, ko tu uzstāvi snaipo? O, man finišu. O, bol, kā viņš man trāp? O, bol, man mazījus. Nu jā, prāks. Nenogal, nā, viņš jau resos viņu. O, viņš nereso. Ah, viņš reso gan. Ah, shit. Labi, dvējiem uz grīsī vai es snobī tur izvēlties? Sure. Kur? Vienā auga man ir. Vienā auga man ir. Labi, dvējiem tad... O, aleluja. Es trīmošu 2 stundas. Ooooooo. Man treniņš ir vēlāk. Man 0-3. Tu esi iekšā vai kurš ir iekšā? Who's on LAN on my stream? Es streamu no Twitch, nu sāku, bet neviens neigā iekšā pusstundu un tad zinu, ka Twitch jau neviens. Tur reāli neviens neiet iekšā vairs. YouTube varbūt vairāk. Lūdējums grīsimā. A, tu man vairākas reizes īsiņu uzrakstīja, jo kāds par neradzu. Dvai lūdējums grīsī. Es pasišu, kur reši tas te ir. Evo, es šodien karoči spēlēju ar draugiem duo, nu ar draugu duo, jē. Nu. Es vienkārši dabūju
car is like a car. Okay, it's coming to you. Type in chat is online. No, you do your meta, dude. Nah, it's in the spin of time. So Asus Razer, put the Jigsaw on the film. Asus Razer, put the Jigsaw. It's about the ignorance, it's a bit nice, it's my spam pump. Hell. SLA, Asus Razer. No, it's the SLA, you're doing. Duo, Jigsaw, good Jigsaw puzzle. Oh. Yeah, you see the random W, Smoke 3, the PS3 Ray, or a Grey Pistol. Tai palikam W dėl skill tai amasam. Silvoks jis pat Jigs vadrį jis pagai. Tai man jis išsiaus. Tai daudzi? Mano atvien. Ok, įsakė tau su pakalų skaudį daugiau vieruos. O, vieni Bo. Mēs varam Londonas grīsi vai snobī, tur vēl viens ir pie grīsi. Čipa gandrīz pie grīsi. Viņš pašā malā no mapas ir, ja tu gribi, mēs varam iet tur. Oh, vēl. Pēc tā, pa savīs vēršam streamās varētu redzēt, kāds sūtīja, kā. Ja kā viens. Hello. Well, no. Mm, yeah, okay, so I'm coming with you there. Neela Goya. I'm real gribas. So we still have to read the comments. Sreļ, nevar redzēt. Es paņemu šāds šitos Jigsaw puzzles un tad es rešu kreiz. Es tā gribēju vienkārši uz tevi uzplikstot, kāds man īmals ir. Kāds? Nevajag. Man vienalga. Kur tas īmals ir? Nu, kur ir dipolu dance? Viens tieši te ir, viens Jigsaw te ir, dvajās jau viņu paņemt. Es apakšķā pie tā te. Labi. Es iešu tur apaņem Jigsaw, viņš pašā lejā. Tikai šeit uz mājas reizi, un tieši paņemt uz ilūtu. Kas tas pa treilu kaut kāds, tā kā, DNS? Nē, kaut kāds DNS, tā kā, izskatas. DNF? Domā... Jūs kāds DNF, kas ir esi? Es ka nezinu, kurā tieši mājā gaņš te. Tu nav planka. Jā, viņam ir jābūt te. Tieši, kas te tas ir jābūt te, te mājā, kur viņš ir. O, bija gaņš GG. Te nav nekāds Jigsaw puzzles, what the hell? Nu, jūs tādēļ grāfijā arī GG? Te neviens nav, te reāli tieši neviens nav. Get spawned. Oh, man vajag laudēt play control again. Oh, shit. Tu darīs tagad arī? Oh, bot. Kur tieši viņš ir? Viņš te nav. Te nav nekāds. Bankers. Es lidoju uz grīz. Kur te ir māja? Kur var bankers ir? Es nesaprotu. Es
Tieši es, tieši, ka viņš teica, ka te jābūt jigsaw puzzle, bet te nav nekāds bunkers, vai un... šis te... Zini, es eju varbūt te augšā būt tevi, či? Var jāsnāk pie manis? Tieši tad nē. Mēģini izlaikt ārā, vai tādu. Es reāli man vispār, man tikai ir dual pistols, ko es darīšu. Uzmanies, vienkārši mēģini nenomirt, jā. Tieši, ka... Ah, oh, šeit man beidz. Ka mēģina nenomirt, jā? Pūlē, prom, haidojas. Par kāds tie tevi tu grapleri? O, tu grapleris? Jā. Okay. Es eju šitā debunkerā, man vienalga, es eju šitā debunkerā, tāpēc, ka... Ja ne, viņi melo te. Ja ne, viņi melo, ka viņš... Tur viņš ir tieši. Man vienkārši pasaules lielākais, kad es te uzbruku. Ah, tu te nāk. Es tieši, es atļauju man uziet, lai es paņemu šis čest, tas man vispār nekas. Ja šita vajadzētu būt bankeri, mēs arī pie bankeri. Jā, es arī skatās. Jā, te ir, te ir, te ir. Un tad viņi meloja, tad viņi tieši meloja. Es varu paņemt? Es varu paņemt? Es arī ar... Tad man ir burs. This is not good weapon. Pagaidu, ejam varbūt rusiņu langaru shifti? Ej, dvai paņem riftu, varbūt izmantojam rifta go. Jā, es arī to saku, tāpēc, ka nāspelnī, nāspelnī, nāspelnī. Varbūt. Uzbend rusiņu augstāli, mēs varētu rusiņu augstāk, dvai nāc. Tu bļādi, ka trāvi. Es arī vienkārši nāc saku, mēs. Cik jūs nāk tieši, ko viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Viņš ir. Kristi! Rekoron, reko bankers, labi, es tad atradu bankeri. Jā, nē, viņš te nav. Kur viņš ir? Ha, reko, es atradu, viņš te, viņš te, viņš te. Labi, man četri paņems, okej. Es zinu, ka man snobī, snobī ir palicis. Divi snobī ir palikuši un es esmu gatavs. Kur te ir čest? Es jau paņemīju to, jā. Pie man būs... pie manis kāpums būs. Es tikko paņēmu rift, šito te. Puzzle viņš plēja. Tu esi manā mājā? Kāpēc? Matīs, kāds manīm ir? Kāds ir manīm? Kāds ir manīm? Ās, redzēt. Es domāju, ka viņš nāk. Ā, tu te nāc? Kāds pie tevi? Es visu laiku dzīvi kādu. Ā, tā. Ās, pie manis ir. Kāpēc tu viņu finišoji? Man gribēja es tavu kilu par to. Kur te čests ir? Oh, bo, double tu viņu, man nevajag double barrel. Viņš graplers mani tajā vietā mani vēl izglāba. Paldies tev, grafiner. Mēs varam aiziet uz soltī, bet ir kāda jēga. Te jau nav nekur tūmā rifts, vai ne? Te jau nav nekur tūmā, tā kā. O, epic bolt action. Ā, nāj. Tev ir vieta grafleriem? Jā, man ir viena. Īsma divas. Shift jo šalī. Jā, mēs vēl tāpēc. O, o, ņem thermal. Kur viņi ir? Shift, jā. Malāk. Nav. Ir esmu grappler? Viņš ir pie česte, kur ir. Tas nav tik... Es... Man tā lagu varā. Viņš lejā ir? Jās, man nevar paiet man lagu. Jā, es vēdā. Zini, es eju ar granēti, granēti viņam šaut. Okei, tad ejam rašot. Reāli, es reāli nevaru paskatīt, man reāli tā lago. Jā, man 35. Davai ejam rašot. Es met granātas tur endrīz. Viens būs riktīgi low. Ja viņu redzu. Viņu redzu.
you open for the auction? Yeah. I'm just interested. Blow the auction. Es esmu pirms turpējām šās. Oh, labi, es zinu tieši, kā es iešu man raundu. Oh. Man pašam vajag lada mobīlo. Es ātri pabeigšu to misiju un... Ātri pabeidzam šo misiju, tad es uzreiz... Tad ejam saltī. Man vajag jau neit to dvai landu, mēs plezēm pēc manas Jigsaw misijas. Kā? Tas šitā Jigsaw misijas man ir vajag vai lonely, Vai pleasant vai glandūrēs? Vai salty, protams? Mana misija ir labā. Oh, tad zini, cik daudz ies uz shifti? Zini, es ņemšu vispirms šo te pie šitā temā jau. Tāpēc, ka drēli, ja ne, mēs mirisim, tāpēc, ka tur visu laiku būs. Vēl, ka mēs būsim tur aizgājuši, visi būs tev prom jau. Vēl, ka mēs arī smarku aizgājuši. Īstumā mēs esam tūk, tad mēs varam apmējām trīktu un aiziet. Nē, tu tikai ir kāds viens kāds iet. Jā, tā viens kāds iet. Šitā kā plando, es atļauju atdabu kilu, jā. Tas ir PlayStation, noob. Ko? Tas ir PlayStation, noob. Es? Nē. O, es tikko dabūju Rift Go un šo te. Ok, man ir pamas, epic. Zini, kas man ir? Man ir jaunais, man ir double barrel. Rift to go. 3 mini shields un 5 bandage. Tā man P6 vēl klāt ir. Ko? Nu, pamērīt, bet nu vēl. Scary, man tikai P6 tikai jārsi. Ok, tā man blue barrel. Pamas un duels. Un tā esi grenēdi. Apbaut, vispār nekas nav, nekas čes. Apbaut! Es ir ašo to PlayStation čau. Labi, es paņemšu Rift to go pie tevīm. Nē, nē. Nē, es viņu redzu. Es biju tajā blokhausā, kurā tā kā tie bloks. Nu, kurā bloki tā kā... Ejam uz to māju, ejam, pēc šitās te mājas ir Jigsaw puzzles. Viņš te nav. Viņš te bija, viņš te landoja. Viņš te aizgāja. Jā, redz. Viņš te arī tas Jigsaw puzzles ir. Labi, es eju beidzmu tādā. Jā, es viņu dzirdu. Kur viņš ir? Kur viņš kājās? Jā, pie manis. Labi, es pēpē. Es noešu lejāt paimšu Jigsaw. Pēdējais, man te tikai es ulti jālandojas. Pēvim? Where the hell ir viņi? Viņš tevi šauj. Kur viņš? Nu jā, protams, ka tu viņu finišo, ali tu viņu nogalnāju. Nē, man ir pantīgi.
Got you. Būtu forši esmu dabēs, ka man vajag sniper kill dabūt. Es varu viņu paņemt, lai man, man misija no. Sniper kill. Man sniper kill, come on. Bumbu. Es dabūšu vienu kill ar sniper, un tad es tev varu viņu dabūt. Tie ir dual pistols, ok. Man te tikai solti vajag landur, es viņu paņemt pēdējā jigsaw puzzle, un es esmu gatavs. Ok, vienkārši saku, ja tu trāpi headshotu ar dual pistols, arī jā, tu ir rīkst. Viņš bija pats, viņš uzreiz nomira? Jā. Vai man... Oooo! Pa... Jū, pa wood mēs varam dabūt jauno sniperi. Pa 300 wood. Pa 372 wood. Oh my god. Nā, es nekrāšu, man viņš nekrīt. Man viņš pati esi krāšu, tu varēsi dabūt hunting. Ja tu man palīdzēsi drusi sakrāt, mēs varēsi, tu varēsi dabūt hunting. Es palīdzēšu. Es visu, ka man reāli kļūtas viņu dabūt, tu es varēšu dabūt sniper kill. Es visu, ka viņš ir garantēts krāšu. Vienkārši vāc wood, vāc gold. Es domāju, ka es viņu pats varu nopikt. Es domāju, ka es viņu pats varu nopikt. Ir esmu vienkārši izmet man drusi, viņu būtu iedam izmet man 50. Es tev visu izmetīšu tev. Nē, 50. No tev vajag 50. Ok. Ah, I feel good now. Repo hunting, repo hunting. Man jau ir 8, tas man tagad. Man paši nav. Ok, man tev pastāvi jābēc viskārdībā. Mēs iesam uz highgrounde, mēs snaiperšu cilvēku. Mēs uzreiz viņu šausim tieši, ja es kādu nokoju snaiperu. Es uzreiz viņu šausim. Tev rip revolveris un rip drumguns. Jā, rip... Drumguns ir beidzies, viņš vairs nav. Tu var uzbūt apšā, man nav materiālai. Ok, man ir... Uzvienas kalna paņemā riftu. Ā, te nav riftu. Šitie jau nav. Labi, ejam gulto tāpēc. Nu, vispār nav nekādu materiālu. Labi, man ir viens metāls, te viss... Ooo! Ooo! Man esmu nepiedies. Labi, paņem to. Es to droplošu, viņu arī ņem. Es to droplošu. Līdz mēs uzbūšu vienu. Vai turpinu būvēt, man nav vēl. Es esmu varbūt redzēt, kāds varbūt nosprūkšu. Augšu, jā, augšu kalnu. Te jau nav nekā. Nezinu, jā, vienkārši paņem drusku. Lai īsmā paņemā. Ir vienkārši šitam būs... Man vējam uz plezam, drusiņu stopusi. Dalai. Paimojas mīsēt, kas mīsēt, kas tu varētu sajūties. Wow. Es paskatījos uz brīdi uz telefonu, no? Jā, man teikt, ka solti jāiet. Man teica solti ir čiksā pēdējā puzzle, kas tev esmu nondosies plezintā un mēģināt nogalināt kādu. Gribu zināt, vai tu kāds ir. Tad viņa man vajadzēs finšot, nevis tu viņa finšos. SMG? Jep. Es ņemu SMG. Es ņem, ņem šo te mazo mini shield. Šo. Es kādu redzu, kurš stāv, viņš ir rips lielākais. Auto chest ir nice. Tikai tas būtu defaults viņš. Ja tas būtu defaults, kurš stāvēt, es viņu uzreiz šautu. Nokot viņu, uzreiz viņu finšot. Es man aņem vēl shield. Davai. Es labāk davai. Man nulla online ir nice. Kam? Kas? Man nulla, bet reiz skatās. Kam? Kas ko? Man nulla, jā. Nekāds viņu varēs redzēt tāpat pēc, bet lai tāpēc, ka es endošu viņu vēl, varēs. Cilvēks plezi. Redz, nešo. Mēģina dabūt vēl šī īko, viņam draugs. Ko viņam draugs? Futbolu lauti. Bet viņi redz. Viņš paņem, viņš nevien labs prāt pie mums. Viņš Ejam rašot? Kāpēc tu nogalināt šo cilvēku? Ar snaiperu man gribas nogalināt. Viņš vāršpadojās. Nu, ko viņš ir? Apo, viņš pat... What? Viņš uz kalna ir, viņš uz kalna. Resu, tu paspēs. Ja ne, viņš nepašos, viņš šāk. Man nav mākārā. Jā, ok, shit. Maina atkoku. Labi, viņš launchpadā.
Yeah. Oh, that's gonna be a headshot. Yeah. That's a bit that you hate. Salty. My name is Maya Skype. Yes, I said the name. My salty. Zinkurama. That's the risk to be still silver and cash nuts, my leads, or is that would zombies still? I see a shape, I see a shrink cash per chest too. No, I see my ears for jigs of his pins. It's my well, man. I see a shrink. Ciao, ciao! And the abroad. Kurpak! And the! Labes, and labes, type. Natalish battery. Labes. Ja, ciao, ciao! Per ko? Per ko? Kas notika? Давай, es tieši zinu, kurā mājā. Šitien tešķi, te mājā skrienam uzreiz bankeru, uzreiz. Tad es zinu, ka tur ir. Vienkārši ejam uz bankeru tepat, un es būšu priecīgs. Tieši te zilā mājā es būšu priecīgs. El. Nu? Es uzreiz landošos uz to tējumtu, un es uzreiz aizies to uz pietpirmajiem cilvēkiem. Uzreiz aizēja man līdz, tāpēc, ka cilvēki man gribēs nogalināt. Cilvēki gribēs visu te nogalināt, lai būtu kills un čest. Es lecu agrāk, lai cik zamā. Tāpēc, ka es uzreiz iešu banki, man pilnīgi un ja es paņemšu lūtu, es paņemšu lūtu pa ceļam. Es neiešu uzreiz pa lūtu, es iešu pa džigzā. Man vienalga pa čestiem. Čestiem var citu dienu izdarīt. Viss man nevaru, bet šodien labprāt, bet es trīmošu. Es trīmošu, ka man divas stundas pirms man trenīt. Es palikšu streamers, es palikšu streamers. Es tādu drusku tev langarījies. Jo, hell, nā. Es langarījies, tu sāku streamot tev. Tu maz cilvēku iet vispār. Ok, labi, es redzu daudz cilvēku, kur iet to vienu pusdienās. Jā, cilvēks tie mājā, es eju džīgs. A, ja viņa pisīgs, viņa pisīgs. Man nekā nav. Es nezinu, kur, es nezinu, kurā stāvā džīgsā pozos. Arī, es aizēju solt, man nekā nav. Puzzles tieši man priekšā bija, ko? Nē, tas gan nefūsks. Kā viņš nenomira, tas ir problēma. Kā viņš nenomira? Es arī portošu viņu. Viņam reāli bija vairāk nekā 200. Getrekt, viens. Vienkārši getrekt. Ok, man tikai pikaks ir. Tik nav. Sēdu kāds ir nomiris. Sēdu vecums. Es nezinu, kur Jigsaw puzzles. Viņi redzēja, bet es nezinu, viņš arī man nogalnā. Ej, Jigsaw, ej lejā. Reku, es redzu Jigsaw puzzle, labi. Tad mēs landosimies vēl nereiz tur. Landosimies vēl vienreiz. O, tas bija mans. Mēs landosimies vēl vienreiz. Es uzreiz iešu. What the hell? Kā tie visi nebija headshoti? Es landosimies tur atkal, es iešu uzreiz, tu man iesi līdz. Nā, es tā atkal. Nē, nelandos jumtības, man vajadzēja palīdzību tur.
tinha que quebrar um dia atrás. Tu não é paninha? Claro. Nē, es nepaņēmu. Es domāju, ka viņš lejā bija. Es dzirdēju viņu lejā, bet viņš tas bija augšā. Es arī domāju, what the hell. Labi, tēdz zina tieši, ko viņš ir. Tēdz vienkārši uzreiz var iet tur lejā. Tāpēc, ka cilvēks man tieši bija bakā, viņš man sekoja, viņš dabūja AR. Un es dabūju tikai SMG un DUL. Bet kā viņš nenabija? Es viņam trāpīju divus headshots, man 62-2. Un vēl kādus 4-5 dzīves un noņem no viņa. Un vēl trāpīju ar... Tanko būs driver. Tā nebūs pārāk kaut, bet tēt uz rīnu vienkārši ej apakšā tur un parām viņiem vienkārši, ja? Ok. Ātri paņem lūtu un skrielē ap maniem rīkšu, tāpēc, ja nē, es reāli mīršu, tāpēc, ka es neesmu labs, tu spēlē, tu zini to pats. Tu vari teikt, ka es līdzi. Es spēlēju, ka pīlēju. Pasaka, es līdzi, es man pīlēju. Saka, ka es līdzi, es saka man tā. You hurt my feelings. No terrorist joining party is waiting. Nā, mēs viņu nespēlēsim. Es jau lā. Nu, man vienalga jums labs, mēs tev prēm viņu nespēlēsim. Jā. Tīnās partijas, es darbojot gribu. Ā, nē, youtubers. Youtubers. Ļoti, mās favorīt youtubers. Mās favorīt youtubers, es zinu. Ak, nē, vairāk cilvēku man vairs. Es miris. Abo, es dabūju zobenu! Nē, es dabūju zobenu, what the hell? Es eju jigsaw! Nē! Tas ir īvals! Es nedabūju jigsaw puzzle, nāc lejā, skrien lejā, viņi man negalina. Jā, nu, protams, ka man teikt galinās. Nē, mēs landosimies tev vēlmēreiz, man pilnīgi nav. Mēs landosimies tev vēlmēreiz. Es biju, man vajadzēja pagaidīt milisekundi, es dabūtu viņu, un viņš man nošauj. Kā? Man bija 100 dzīvības, vienu milisekundi viņš man nogalināja. Viņš one-shotoja mani. Man bija 100 dzīvības. Man bija 100 dzīvības, viņš man one-shotoja. Man vajadzēja vēl milisekundi, lai dabūtu viņu. Ar ko viņš to tā? Viņš man one-shotoja ar vienu AR scout, ar vienu šāvienu AR. Mēs landosimies vēl vienreiz. Tāpēc, ka tur trīs cilvēki landojas pie tā durvī. Viens nepaņēma vienu pistiku, ko es pats netrāpīju. AR viens dabuja, bet es uzspiedu 100 gadus iepriekš. Varbūt tev jau viņš trāpīja. Viņa komandas biedrs arī. Nē, viņš pats šāl man. Viņš vienu šāliem iešāl. Un tas nebija pat headshots. Tad jau gatrē. Atpils tikai daudz tāpēc. Es lomos, mēs melvenēs, man patīk, es paņemšu to jigsaw un viss, es būšu. Done! Un vēl mums arī landos pleasant, lonely vai vienalga kur. Tilted? Nē, vēlāk. Nē, man gribas misijas nedīt, man gribas vai no... Ejiet uz... īsmā mēs varam īsmā deal damage to opponents, īsmā varam tiltet, bet... Lonely man vajag vēl nogalināt, pleasant vēl vajag nogalināt. Tās divas vies man vajag nogalināt cilvēks. Es reāli iešu tad uz rīt. Es neiešu tam vienu dobu. Ja kāds man nogalinās, es iešu kutošu. Es vairs neiešu par šo jigsaw. Man viens nogalinās, es neiešu. O, tās notiekot trīmot, tev ir divas stundas. Nu jā. Jā, bet es nemēģināšu to jigsaw ņemt, vai es... O, bo, es tikko... Jā, nu, o, dabūj, paņem zopam, labi, es dabūj, es dabūj. Rīkšķāli. Labi, es ir lejā. Yes! Man nav amā. Teicāli! Nu, protams, ka tu viņu dabūji, jā. Jā, mēs tev iedošu vienu labu lietu. Es varu searchot. Ņem. Īsti man ņemšu to tētu mākā, lai viņi labāk. Ir man burst.
So it's not marked when he's bound. Let's see, forward, let's go. Yeah, I'm ultra, yeah. Nice, this is the area. Yeah. Perfect, guys, double. Steep ATX. Oh, bro. SMG. Shield, I am shield. Money, mother, copper, the pet, super. Yeah, yeah, money, med kiss now. Yeah, Mr. Isn't he? Medkit. Yeah? Capet. Man out, drainage. Oh, capet. Here, man, isn't it? That's why I subbrought. Man out, drainage. Stream of shield got. Let's go! Yeah. Ey, zin, es vakar spē... Es nezinu spē... Es nezinu spēlēju ar vienu streamer, kurš bija stream... Nabak streamo ir vēl 5 stundas. Jā, jā. Jā, atļauj man izlasīt, tad. Atļauj man izlasīt. Atļauj man izlasīt, ka man nav treniņš. Tev netiks, tev viens bija. Es iešu pa killiem, tēt, īstenībā, tāpēc, ka cilvēki, tēt. Es jau katru spēli eju uz killiem. Nu jā, ne, opponents iedīs uz killiem. Kāpēc es pirms spēlēju? Kāpēc tev vajadzēja viņu nogalināt? Es gribēju viņu nogalināt, es būtu dabūjis 3, tad man nebūtu tik daudz. Es redzu cilvēku, redzu cilvēku, es eju viņu. O, es negribu mirt, Fight! You suck! Kāpēc tu viņus nogalināji atkal? What the hell? Es ņem grafiņu, es ļoti labi ar grafiņu spēlē. Tā kā man ir 8 HP un es negribu mirt. Ņem sirošu bandage, sirdo bandage. Ņem 5. Kāpēc viņus nogalināji? Es būtu dabūjis manu misiju bīz. Ava, nu, bija 8 HP, nu, ko man citu darīt? Nu jā, bet varēju, es tu, tu varēji, nu, es viņu varēju dabūt. Rekomendkis pa lūdī, ja tu visi man nav, kad jā, viņš vairāk. Tā tev būs misija izpildīt, gan arī. Man nav treniņš, streamošu ilgāk, jēj! Paliekam te. Nē. Chillam drusiņ, te varbūt cilvēku vēl iznāks. Nu, bet, nē, nejā. Zini, es trenēšu ar šo spēlētu. Es spēlēšu, tu spēlēsi ar manim, jā? Deals, tu ar manim spēlēsi visu to dienu gandrīz. Jā? Ko? Deals, var ar manim šo spēlēt visu dienu, tipā gandrīz, dienu vairāk, nu, dažas stūmiņas, kas ir ko. Var ar manim spēlēt, tāpēc, ka man gribas trenēties ar tevi, tāpēc, ka tu esi ļoti labi spēlē. Es šitīt. Atkarībā kā es rūsīt. Nu ilgi, nē, drusim pastrīmosim varbūt 2 stundiņas. Divas stundiņas. Es tev, tas, nā, mēram, būs to labi. Jā, es tev, oh! Jā, es redzu. Es tev, es viņam medu granātu. Ā, man ir 2 buģībām liekas. Man ir jūs tev. Tu gribi viņu šauts? Tu viski, es nezinu, ko ar. Es gulstīju, es daru. Nē, jau nav ovi. Zina, es īsmēr grapliņēju pušot. Es viņu gulstīju. Ho, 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 viņš aimbots, viņš aimbots, viņš aimbots, viņš aimbots. Viņš aimbots, viņš man trapīja. Viņš man neredzēja, ka es tur nācu, un viņš man pēkšņi šāva. Slim. Man nav treniņš, jēj! Man nebūs ar 0-3 treniņš, boj! Boj, cik bojas. Neatsauc, tev dabūjot 2 skills par mēģi. O, es izdarīju jigsā. Izmēs varu nopiņot 2 skills, bet kādi jēga, es tikai tikšu pie tā bad apple. Vai bet tā ir kāda misija man palikusi. Te vai landojamies... Mēs varam Lonely Lodge vienu elimination dabūt man. Vai mēs varam iet salty atkal, vai mēs varam iet uz pleasant, vai uz tilted, tur izvēlties. Tilted! Ok, tilted. Let's go if you want to do that! Ok, let's go! Bet ideāli, es vienreiz... Kad bija šodien, karoči, es dabūju 5 skills 3. Jēs būšu pieaudzis. Ja man nebūs nekāds darbs labs, es trīmošu. Es būšu trīmers. Es dabūju 5 cilvēku killstreaku ar
Grey pistol, think I. Nie, zinājāk man, Nick vēl ir šis te plīkšķis, tad tā Fortnite, tas viņam spēlēt, ja viņš atnes uz darbu. Varbūt. Viņam tāda PlayStation, mēs varam spēlēt, es ar Niko varam tādu duo spēlēt, tā kā kāds būs vienu PlayStation. Jā. Wow, zini cik spiecīgs, ka viņam nav mans plīs, vai es jāņem? Mēs varam slādu spēlēt. Jā, mēs varam, jā, īstenībā. Viņš diezgan labs ir īstenībā uz PlayStation, viņš tikai nav pieredze vēl ar savu kontrolu. Viņš tikai nav pieredze ar savu kontrolu, viņam savādāk, viņam PlayStation. Viņam nav normāls PlayStation, viņam nav PlayStation Pro, viņam PlayStation kaut kas cits ir. Tas ir PlayStation. Jā, exakt, viņam tieši tas ir, viņš nav pieredze ar tādu kontrolu. Tā kā viņam, es nezinu vai atšķirības kontrolēm ir, bet ir kaut kas tāds ar PlayStation kontrolēm, ka viņš nav pieredze. Viņš ir pieredze ar manējo spēlē, bet ja viņš grib, viņš var dabūt manējo kontrolu, un es viņu var dabūt. Es ir Trump. Domāju Trump visu laiku, es Trump uz balkonu visu laiku, ja? Es iešu Trump katru reizi, tāpēc, ka Trump ir mans favorīt māja. Vai mēs ejam uz to sarkanā māju, kas ir pašā stūrī? Vai? Oh, Siri, shut up, I don't care. Sironī. Tu landojies lejā? Jā, man ir blue SMG. Tam neviens nav uz jumta, tas gan veiks. Man veiksmes, ka man tikai viens zobens ir AR un viens burst. Es tu paņemšu burst. Yeah. And to be honest, tas man ir laiks. Tu izlikas rapu? Man tas tāds. Jā. Ooooo, man vislabākais ierocis. Nāc augšā, paņem burst. Es jau no stāru, nāc. Viņš ir, tu zini, kur tas pirmais chest ir, tikai augšā. Ooo, grapplings. Tiltarā grapplings, 10/10. Es zinu. Es spēlēju playground ar draugu, viņš ir reāls nosnes. Es redzu cilvēks, es viņu varu nosnēprotēt, bet es viņu nosnēprošu, tāpēc ka man... Es grapplingojos uz mājas jumta un es viņam iekārši pump to the head. Es īsti arī spēlēju playground ar draugiem, es izdarēm build battles, es reāls saku. Mēs random. O, es gribu strapi! Es viņam dzīvēju. Ja es vienu nokošu, būšu tik priecīgs. Come on. O, pros, ka tu viņu noko. Tas ir jau 10/10. Nu, burst, tas var man sūtāt jau OP. Nu, jā. Es tam meklēju cilvēku, kurus var aizvienu nogalnot. Tev ir šauja, vai ne? O, šīt, jā, man ir šauja. O, hunting, thank you very much. Es tad es pēmšu, Mau, es... Tu grappling? Jā, viens manā mājā. Viens te ir. Nāk. Es tieši nezinu, kur. Es dzirdēju viņu, es tikai ne... Tu pie manī nāc? Viņš tagad es nevar, jā. Es nezinu, kur viņš ir. O, pumps! Oh, pumps, my beautiful baby. Oh, wow. Tu tas esi? Es ir jumtar grappling. Shut up, Siri, I don't care. Man hunting se sīnos nebrošu. Ok, jā, viņš ghost people, jā, es man snipe looking. Gandrīz, viņš nepīkot pārāk daudz. Man nav mamma, man vairs nav mamma, man vairs nav mamma. Es miršu īstenībā, ja es tā iešu. Lai viņu rašo. Ok, labi, dvējam. Oh! Es tikko izglābu mani. Oh, mans dievs, es būtu nomirst tur. Ja es nebūtu tur grāpniņu, ka es būtu nomirst. Tev ir snaipa šāvien? Man ir snaiperam... Es viņu augšā par viņu. Bolt, redzēji to? Ko man šaunat visur, jā? Viņam man... Yes! Havo, es tikko divus nogalināju. Paņem grappling. Man nav... Cik viņam šāvien? Ok, es paņemšu grappling. Paņem otram man grappling. Tā ieras man...
Get us a mini shield. Get a mini shield. Yeah. Kamič man nogal, ar ko viņš nogalināja mums? Grenade launcher is nice. Oh, it? Protams. Es teicu, ir man shield, man bija maz dzīves. Abo. Oh, man nav treniņš, es varu streamēt. BRB, BRB tu vari uzspēlēt vien to. BRB? Kad BRB? Kas ir BRB? Ko tu gribēji darīt? Tā. Ko tu teici? BRB. Halo. Halo, ko tu teici? Halo. Matīs. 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 Halo. FBR ba. Ko tu teici? Es atpakaļ. Kāpēc tu līvoji? Es esmu... Labi, mēs dīlu... Davai tilti atkal. Un vairs varēšu tad drusiņā neitot cilvēks. Nu jā, bet man arī vēl Pleasant un Lonely level landori. Ja mēs brauksim tieši pār Lonely, mēs landojamies Lonely, ja? Tāpēc, ka man vajag reāli vienu elimination tur. Un es esmu gatavs uz to misiju. Man tikai week 10 ir palicis tad. Matīs. Ja mēs braucam tieši pāri Lonely no sākuma, tad mēs landojamies Lonely, tāpēc, ka man vienu elimination tur vajag dabūt. Bet tas ir tikai, ja mēs braucam štate garām tādu, kā štate, bet tad mēs landojamies Tilted. Ja? Ja mēs, ja mēs braucam tieši pāri Lonely, tad mēs landojamies Lonely. Tad es varēju vienu elimination vajag tad dabūt. Heart! I see the heart! You get headshot. Bam! Not the headshot. Bam! 3 headshots. Dead. Trumpy Tower. Trump the Trumpy Tower. Trumpy Trumpy Tower. Nē, bro, man gribas tur vienu elimination dabūt. Man tad tikai tur cilvēki nelandos, es zinā. Nu, labi, labi. Ierumā vismaz ierumā gana, ko es varu nogalināt cilvēki, ja? Un palīdz man damage, bet nemēģinu viņu nogalināt, ja? Man tikai viena elimination, ja neesmu reāli. Ja neesmu reāli šis trīs gadiņam. Es esmu tik daudz darījis, es misijas, es trīs darījis te. Sēš, čest, mašu, mābols, te viss kaut kādā darījis. Ja te neviens nelando, es būšu nīkums. Ok, landojas daži, ok. Es eju uz lielā māju, paļiem pīsi, ka tāpēc, ka neesmu miršu. Es tovaru māju. Īsmā es te landošu te. Es uz tovaru. Pamam blue arī. Es nevajag, ka cilvēks tur aizgies to blue tower, tu varēji iet. I has grey burst. Es jau redzēju, kur tie divi cilvēki landojas, tāpēc, ka man reāli vienu ar tevi vajag glāmu. Vai es darīšu double burst? Tur kāds augšējā? Nē, es vienkārši. Es kādu ieraudzīšu. Man reāli vajag eliminēt vienu. Oh, heavy shotguns, lūdzu vienējam. Jā, mēs varam uzvarēt, ja es dabūšu vienu elimination, tad es būšu, tad mēs arī esam uzvarēt. Ja nē. Esmark, legendary heavy shotguns arī vēl. Labi, ieraman heavy, tad nāc liet, ieraman heavy. Es nāku. Un palīdz man atrast cilvēku, ko es varu eliminētot. Čon? Bez miršanas. Pasakšu, ka drusīt čest par to laikams, ka es jūs izdarīju to. Oh, vēl viens blue ARs, ja tu gribi. Un chuck jugs. Vajag man, jā. Nāc ar maniem. Mēs tu dropojam trepēm. Kas tas epic ir? Tas vēl kaut kas epic ir. Tas ir epic, kur? Ir kaut kur.
Kurte, onda je still ovaj, mogu bi snogao not. Irma shotgun. Nasira, njema tu double big shieldari. A, to je ovaj big shield. Not, to je blue. To je blue. Shotgun ammo. Shotgun ammo. Blee. Budes, meni je natro silovak, je to atro... Ti je atro silovak pasat mani. Du ska röra, man vajt, tycker jag är veno, veno. Man veno tycker jag vajt. Okay. Är det silovaks bors pretsigs? Åh, oh, huntings, åh. Oh. Best loot forever, eh? Good loot. Du vet att vi ska de... Du är tre kärstiga majer. Du ska stå dåligt där. Jag ska röra ju brikos. Jaunais kārs pārdodis pa brīkļiem. Es esmu dabūjis reāli tādus, daudz legendarijas. Oh, double barrel arī! Dabūt brīkļus! Double barrel vēl! Es teiktu, ko dabūt double barrel. What the hell? Ja dos visu savus brīkļus? Man visus, man tikai 20. Nekās to vajag. Es gribu jaunais kārs. Nā, paņem. Paga. Dropu pēc tie bandīni. Es tiet reāli searchers čet. Ja tu redzi cilvēku, Man viņi vajag, nu viņi var nogalināt. Man ir double barrel vai heavy, kuru ņem? Double? Vai heavy? Heavy? Heavy jau ir labi, jā. Jo labs ir long range un tas te. Labi, es tiku, man 40 dead brick. Kur cilvēki landojas? Man vajag cilvēku nogalināt. Es reičkstošu, ja šitā game ar kad nebūs nevies lonely. Es reičkstošu. Es jau saku, ja te nevies nebūs. Ja dos brīk. Es reičkstošu, ja te nebūs. Tur ir kāds snipers? Nezinu. Tikās redzēju jaunos kāru. Tā pofīk par citu, tikai jaunos kāru. Tu neesi viņu izmantojis pat? Es esmu playgroundā tikai. Ā, es kādu 7 reizes viņas lietojas. Jā, jā. Es jau Fortnite viņu mēs bieži nebija spēlējis. Kādu nedēļu. Es tev streamošu, es streamošu. Man es nepauzēšu stream. Kur cilvēks? Šitam landojas cilvēki, kur viņi ir? Man vajag vienam nation, come on. Vienu. Es būšu tik priecīgs, es būšu vienu. Tu, es redzēju divus cilvēkus, bet es domāju, ka viņi aizgies mēnešiem. Vairāk viņi nenāks, es tā domāju. Es tad dabūšu drusim brīdī. Jūs kāds! Man, es tev iedošu vēl 40, ja tev vajag. Man nevajag. Ok, dabūju jau. GG Kamsa, heavy there, vomit on sweater already, kom spaghetti. Ja nē, mēs varam izdarīt tā, ka mēs ejam partī, mēs spēlējam Playstation, abi. Mēs ejam tie pašā gēmā, un mēs, tu mēs landojamies, ja mēs esam tie pašā gēmā, es tu varētu nogalināt Londijā, un tas izdarīšu misiju. Mēs tā Tu varētu tā būt īstenībā, ja mēs uzliekam uz... Jā, es arī iešu tur tēt. No, diezgan labs inventorijas. Jā? Jā. Man arī. Man ir green šis te. All legendary double barrels. Neņem. Oh! Oh my god! Atdod, please. Happy! Na. Please. Na, get this. Es tevs činčom. Labi iedod, labi iedod. A psych on, I don't give. Oh, es to domāju, ka psych ir. Davai, ejam. Man tā gribas lonely lačā nogalna, bet es nerašu nevienu. Vēl mums ir labākais lorīdaus ar kādu. Ja mums būtu vēl spaiter, nevar būt labāks lorīdaus. Mani šāvi, mani trāpīja, mani trāpīja. Viņi ir spīt tepat, tu redzi viņus? Jā, nu tu jau landēji. Nav jāga man sasnē. Dude, this thing is shit. What the hell?
I'm on the boogie bombs. Guys, you're not dropping. I'm gonna be dropping. Come on. Yeah, bro, I'm just gonna make my finish show. Man, es reāli kā es viņam netrāpīju, es viņam reāli trāpīju, es nekādu damage viņam neizdarīju. Ak, mans dievs. Varbūt spēlējam Overwatch? Nē, man gribas Fortnite, man gribas Ragnarok dabūt tuvāk. Zinu, es pārštošu, es pārštošu divus tiers, man vienalga, es pārštošu. Tā. Es tam man tikai divus vajag lai dabūt to epic meita. Rūk. Vēl man būs tikai tie, ja es daru breakdown pa cik dienām? 12 dienām. Vai uzspēlējam drusku Fortnite? Izpildi kaut kādus mīkstus. Vai es izpildīšu... Es izpildīšu... Eliminate opponents vēl 6 un deal damage to opponent. Vai landojamies tiltēt? Oh, hell. Labi, es davai, vienkārši, izdaram vienu no tām misijām, jā? Jā, nu vienu. Īzīgāko. Tas ir tad deal opponent damage. Bet labāk ir šis te. Kills dabūt, tāpēc, ka es dabūšu tieru pilnu. Es rīt arī, es izmēr rīt nestrīmošu te kill, tāpēc, ka es rīt braukšu ar draudzi un tusēt tur. Sekt. Down it mash. Read the sex. Это файлок вот. Read the sex. Three stuff. Это three метров. Не, это два метра. Зим. Промска не, стика. Куда слез? Okay, lonely. Jā. Man vienalga, ja šodien nelandos neviens, es reiškatošu pa īsto. Es pa īsto reiškatošu, ja neviens, ja neviens te nelandos, es reiškatošu. Un tad mēs spēlēsim Overwatch. Nē, mēs izpildīsim vienu misiju. Es te saku, mēs izpildīsim vienu misiju. Nē, ja tu reiškatošu. Tad mēs spēlēsim Overwatch, jā. Tad streamer dosim Overwatch. Iet kaut kāds. O, te iet vēl vien. Te iet uz mājās. O, jes. Es paņem. Tu redzi viņu to? Nē, tāpēc, ka es nevienu. Un, bet te ir kāds. Es mēs redzēju kā lidošu. Ok, jaunais kārs. Apu! Kāds man redzēt? Apu! Nu jā, nu protams, ka viņi divi gango, viņi pat nav tīmā! Viņi pat nav tīmā! Nu viņi gango par mani, viņi pat nav tīmā! Viņi pat nav tīmā, es redzēju, ka... Ak, mans dievs, kāpēc viņi gango, po? Tas nav godīgi! Nē! Tas nav godīgi! Es reiškatošu drīz pa īsto! Ja tu viņus nenogalansi, es reiškatošu! Labi, es kajoko, mēs darījām, mēs landosimies tīmā! Ak, pilnīgi, jā, mēs landosimies tīmā! Šis gams ir šīs lielākais. Es reišu, ka to šeit paistu. Kur man iPhone laudātājs? Kur viņš ir? Aš, viņš tā. Nu, reāli. Tās gams ir reāli slikākais gams visā spēlē. Tu sāki to tikai tagad? Kam man to teikt? Mēs landosimies lonely vai tilted? Trīs reiķi, ka to špīstam. Oh, that's a lot of damage! Viņi ir šlangs, vienkārā vēpēra, viņi bija šlangs. Es vēl reiķi, ka to špīstam. Es viņu drusie neiešu. Pusko, lūdzu, get rekt. Ok, drusie reiķi, ka neskatu. Neviens nav online, what the hell? Labi, zinu, ko es izdrīkstēsiešu online. Man draugi ir 10 online. Strībā?
Oh, nice. Yeah. È sarebbe Bush, Dries, BBC, trolling. Chi è questo? To be scared. Because I've seen a YouTube video come a glitch with pickaxe. Lonely. It's a boot bush, it's not in the spasties. No, yeah, to be scared, pickaxe glitch. It's not going to be a savage, not going to be a Israel, but I'll go away. Pickaxe, I'm not there. Zini ko? Nāc man līdz ejam mājās. Okay. Ejam maši tie liela māja, ja nesvēršu to. Kāpēc tu galvu? Man pilnīgi nav. No, var landīt. Tu nāc man līdz. Es tu nelandojis. Neviens nelandojis, kādu jēgu man iesprīt. Tu joko? Jā. Neviens vispār nelandoja Lundī. Nē. O, promski jaunais skārs. Viņš ir sūstēdējies, nav jā. Jā, es zinu, es viņu ņemšu, labi, tāpēc viņš legendary. Vai viņš tik lēni šauj, nu? Ja tur patiešām neviens nelandojas reičkstoši. Tu jau arī nelandojas. Tu joku, neviens Lundī nelandojas. Nē. Es reičkstoši. Suicide. Nē, hell no! Es mašrūmu savāk. Tāda misija. Jā, es zinu, tu viņi spēj. Es iešu meklēt cilvēks. Es iešu viņus reidž klitošu uz viņiem. Es galmāšu viņus stipri. Viņi reidž klitošu. Es darīšu, lai viņi reidž klitošu. Es izdarīšu, lai cilvēki reidž klitošu. Saki, ja tur esi cilvēki, tāpēc es viņus iešu reidž klitošu. Es redzu tevi. Nu jā, bet... Opponents. Opponent. Vai mainam lejā šitā lieta. Varbūt kāds ir. Atļauj man tablēt pēdējo, tāpēc ka es tad dabūšu heal, ja kāds ir. Eļo? Kur ir kāds ir? Viži? Atļauj man mainot pēdējo lietu, tāpēc ka ja kāds traukšē, viņš ir mirs. Poeta krasāt. Atļauj man tāpēc pēdējo mantu. Nē, atļauj man pēdējo šo dabūt. Atļauj man pēdējo, labi, es mainošu, ja? Es mainu, atļauj! Tu dabūji kilu. Es akrasāv kā! Jā. Apsveiki. Nē! Es sameklēšu te cilvēks, man vienalga. Ja cilvēks te nebūs, viņu vēl prājām sameklēšu. You are very strange. I don't care if I'm strange. All I wanna do is rage quit on people because they're so bad. Tā, lāc no tāds gangsters, es tevi pametīšu šeit. Nē, paliekam. Gribu kill. Mēs aplī esam. Cilvēki gaņa nāks nomierināt. Frit var sāk raudāt. Tāpēc viņš jūtu jau mikrofonu. Nē, es neesmu. Kā es īmēšu? Bez masīs tā prasā. Ja tāpat, ja cilvēks nebūs, es viņu vēlpēc nogunāšu te. O, blūt, gan jau to. Nē, nerīf to pārāk tālu, tāpēc krēl man gribas palikt te. Aivana, lido prom. Es lido prom. Uz rītēju. Atveidzīgi, es tev nevajagšu palīdzēt, ja tu nomirsi. Jā, man nevajag palīdzēt procesu. My ego is big. Es domāju, ka tikai paņem pēdējo riftu. Ā, nē, es redzu riftu. Man pat rīkoju. I kill myself.
before. Do you even English, bro? I don't even English. Sucks to be you. I know. Good English, bro. It's better to know Russian than English. По-русски? По-русски. Касака по-русски. Касака, do you even Russian? По-русски, не. Что ты делаешь? Playing Fortnite. Эл, ты узми, не, я стал прасы, это все. Эзинай, коснозима, эзин, коснозима. Es dzirdēju, es māku krieviešu labāk nekā teviem. A tu šļīšīs lēl pampa? HĒNĀ! Tu šļīšīs country music? Nā. A tu šļīšīs country music? Who the hell cares? Nā. Did I even ask if you like that? Did I even ask you? Nā, I didn't exactly, so suck that. I didn't even ask you. Me listen to hard band. I don't listen to harsh band. Hash. Hey, my chest. Ah, shit. Oh, double. Oh my god. Es dzirdu kautiņu. Era tu vēl nokod ļoti vēgu. Come on, why you stealing my kill, huh? Wow, tur cilvēka augšā. Jā. Jā, man šaujīš. Ā, man taču šokvēvi ir. Kāpēc nelietu viņus? Šaujīs. Why do you even, bro? Vēl viens jaunais skārs, tas gan ir labi. Jā, man rīt. Es vēlgoju atpakaļ. Uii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 
damage, a lot better here, just rips. Oh! Abo, ma rip. Oh! E se vi sguabo, reale? Ne, tu sa kto. Ma non li kill, vai! Ma io feel my own thing and I fall and I kill him! Io teammate, io teammate, io teammate! Che fa? Sorry, some skill doubles. I shot a lay, obviously. Calm down, bre. Come on, bro. What? Gosh, you never know them shove and that big. The real one, I'm bre. Wee! Gosh, you never know shove and that big. What the hell? Gosh, never know that big. Ho smesso il Fortnite, vuoi? Ma bene, ok. Ma sei smesso? Dai! Hell no, ma sei smesso? Oh my god, no! Shut up!